Noslēgusies pusfināla sērija starp Kurbadu un Liepāju. Uzvaru izcīna Kurbads un sērijā vadībā ar 3-1 viņi iekļūst finālā. Ar mani kopā Toms Hartmans, 3 vārta autors Tom. Prasīšu tā, kad ir bijis tavs iepriekšējais hat-trick? Šo sezonu bija, bet es pret Ogru laikam kaut sezonas vidū, sezonas iesākumā kaut kad, jā. Baigais mačs, teikšu, 3-0 vadībā viņi jūs noķer 3-3, pēc tam ir 4-4. Pagrinājums, nervi beigti. Kas ir izšķīri varbūt tieši to, ka jūs iekļūt finālā? Es domāju, tas, ka mēs līdzam 3-2 nonācām, tas viss likumsakarīgi. Tur mēs bišķiņ atlaidām un viņi jau visu spēli arī spied nebija tā, ka viņiem nebija momenti. Bet beigās nu, abas komandas gribēja, laikam mēs vairāk gribējām. Kāpēc varbūt pēc tā 3-0 nenoturējā droši pārsvar sekoja divu vārti? Žabatinskis kļūdījās izgājienā, var teikt tā ķēdes reakcija? Tā arī varētu teikt, bet bija jau arī pirms tam viņiem momenti nebija tā, ka viņi nebija viņiem momenti un pēkšņi viņi radās. Tā kā varbūt mēs bišķiņ psiholoģiski palaidāmies, jā, un viens, divi un gols iekšā un viss. Kurš vien negribējās braukt uz Liepāju izšķirošo spēli aizvadīt? Protams, ka ne, tajā halē tur vēl grūtāks cīņas, tā kā priecīgi esam, ka šeit noslēdzam sēriju. Ko var pateikt pa Liepāju? No skaidrs, ka spēcīgs pretinieks ar vēl spēcīgs komandu un papildinājās ar spēlētājiem no Dinamo, to varēja uzdrošināt. Varēja just tā, ka tā maiņa bija laukumā, ja cieši vairākumā, tad mēs ļoti akurāti spēlējām, skatījāmies, kurā brīdī, ko katrs dar, teiksim, un analizējām to viņa spēlē, nākamajā spēlē kaut kādas mazās kļūdas novērst. Bet kopumā ļoti, ļoti stabila komanda, ātra, fiziski spēcīga. Treneriem bija arī uzstādījums spēlēt, teiksim, Bukart maiņu tuvāk, ciešāk viduszonā, nu sekot, ja, kā jau tu teici. Nu, bija, protams, bija uzstādījums Bukartam neļaut vispār, teiksim, mēs pa vārtiem visu laiku nūjas attālumā viņam turēt un skatīties, ko viņš dara, protams. Fināls laikam pret Mogo, es saprotu, ka Mogo uzver šodien Zemgalī. Tavuprāt, kas te izšķirs šajā duelī? Kur meklējams tās nianses, kurš varētu to kausu iegūt? Es domāju, tas pats, ka šajā sērijā cīņas par gribas spēks. Tas ir tas play-off hokejs, teiksim. Ejam, spēlējam, kapājam. Paldies, lai veicās!